Labdien! Šodien mēs esam ar sāpju speciālistu Māri. Māri, nu saka, kā atbrīvot vīrieti no ciešanām iepārkoties ar sievieti? Nu jā, kā mēs labi zinām, pārsvarā sieviešu reikalos mēs ļoti bieži redzam pārus, kur sievieti ļoti aizrautīgi staigā apkārt pa veikalu, un vīrietis šādā pozā stāv, vai dažos šajos veikalos ir ierīkot vīriešiem krēsliņu, un viņš sēž un gaida, kad šīs ciešanas beigsies, bet viņas turpināsies vēl nākošajos stāvos un diezgan ilgi. Un patiesībā ir tikai viena iespēja, konsultējoties ar labākajiem vīriešu iepirkšanās speciālistiem. Es esmu atklājis tikai vienu veidu, kā atbrīvoties no ciešanām, iepērkoties ar sievieti. Jums vajag saprast, ka dzīve ir skaista, tā kā tajā filmā. Un prieks ir jāgūst katrā vietā arī sieviešu apģērbu veikalos. Un jums vajag uzvesties neadekvāti šajā veikalā un gūt prieku. Jums vajag pirmām kārtām koķetēt ar pārdevējām, viņas apsveicinot ar sveicienu čau minka. Un pašam piemērīt kleitu, dot padomus, kā jūs sievietes izskatās dažādos šajos tērpos, ko tur var piemērīt. Un tā teikt, būt ļoti ieinteresētam visā, kas šajā veikalā ir atrodams. Un pēc šādas uzvedības, jau pēc pāris apģērbu veikala apmeklējumiem, jūs sieviete jutīsies ļoti nelaimīga, ka jūs esat pārāk laimīgs un piedāvās aiziet uz kādu krogu iedzert alu. Paldies!